Un aiziet ar jums kopā bugāts. Esam iekšā. Tūlīt jūs redzēsiet, kāds mēs esam. Protams, visi beidzot mēs sagaidījām to NHL 18 trailerīs šeit. Beidzot es viņu sagaidīju, ja es domāju, kur viņš ir palicis, vai nu vispār nebūs. Vai nu būs tikai NHL 17, NHL 18 vispār nebūs. Un būs tikai NHL 19 pēc vairākiem gadiem. Ko darīt? Aiziet! Skatamies! Es gan kaut ko lielas, kam jābūt, es domāju, kaut ko lielas. Sākums, okei. Okay. Labi, okei. Okay. Oba! Kas šeit notiek? Zobu sargi. Skatamies, viņi pielikuši zobu sargu spēlētājiem. When you grow... Abrinojam. Grow up playing hockey. They teach you a lot of things. Get the puck deep. Finish your checks. Make the simple play. But then again... Where's the fun in that? Kur jautrība tajā? Bums! Skatamies! Triks! Kā viņš pavula kripu uz sevim un liks iekšā un skatamies! Nē, mēs to neredzējām pie vēlā! What the fuck? Wow! Akal, viss NHL 18! Nu ko? Ko jūs domājat par NHL 18? Pašu pirmo trailerīti jāgaidam līdz 21. jūnijam. Tad mēs redzēsim. Bet vēl akal jāgaida nolādēts. Es 1. jūnijas. Tad mēs redzēsim pilnu trailerīti. Bet ko mēs redzējām? When you... Nu. Tas bija viss. Jā. Sopsargi. Sakodis viņas. Okay. Grow up playing hockey. They teach you a lot of things. Get the puck deep. Finish your checks. Make the simple play. But then again, where's the fun in that? Boom. Ar jums kopā bija bugats. Rakst komentāros, ko jūs domājat, kas būs jauns NHL 18. Gaidīšu. Paldies, skatījāties. Tiksimies nākamreiz. Atā.